Re, viss ēters ir te! Milzīgi koši ziedi un skurbinoša smarža. Neviena, ne otra šodien netrūka dabas muzejā, kur šodien liliju izstāde. Tur bija arī Madara Līcīte. Dabas muzejs no šodien svilina ar saldenu liliju smaržu. Dažādas krāsas un formas izstādē skatāmas vairāk nekā 100 liliju šķirņu. Visvienkāršākā audzēšanā ir Āzijas lilijas. Viņas nebaidās ne no augstuma. No kā iestādi un audzē. Nu, vēlams labs stādāmais materiāls, ne no gluži liela veikalā, bet tomēr no kādiem audzētājiem. Īpaši iecienīts dārzos ir trompetlilijas, jo tās izceļas ar savu bagātīgo ziedēšanu un aborošo smaržu. Krāšņo zvanu krūmu krāsa un smarža Latvijas selekcionārus padarījušas zināmus visā pasaulē. Trompetliliju aromāts ir neko nesajaucams. Tas pievelk, ja jums ir trompešļa dobe, tad smarža būs pa visu ielu. Visvairāk audzētā ir karaliskā lilija, kas pie mums atceļojas no tālās Ķīnas 20. Gadsimta sākumā. Bet, lai selekcionārs varētu ieraudzīt savus selekcijas pirmos ziediņus, jāgaida 4 vai pat 5 gadi. No sēkliņas tev radīta jauna šķirne. Protams, no kādiem pārdesmit sējaņiem labija viena ir tāda daudzsološa, kas atbilst visām nepieciešamajām prasībām. Tā kā aklas ir ļoti nopietna. Lilija daudzveidība ir tik liela, ka katrs var atrast savam dārzām piemērotākās šķirnes gan auga augstumu, gan krāsu, gan ziedēšanas ziņā. Pateicoties dažādu šķirņu atšķirīgajam ziedēšanas periodam, priecāties par liliju krāšņumu iespējams pat visas vasaras garumā. Madara Līcīte, Olavs Peršavicis, Latvijas televīzija.